cilvēki, ticīgie, viņi bija tā iemācīti padoties Dievam, jo parasti mums kaut kā, nezin kā, iemeslu pēc gadās, kad Dievs it kā, nu, cilvēkiem tāds sajūta, ka Dievs ir zaudējis kaut kādu kontroli par tavu pašu dzīvi. Dievs palīdz, kur tu esi un tā tālāk, un tā vietā vienkārši padodies. Padodies Dievam. Mēs it kā problēmas risinām ar savu prātu. Pazūt ticību kaut kur pie. Dievu atstājām kādreiz otrajā vietā. Jā, un kaut kā interesanti, ka tā kā tāds sajūta, ka ticība tajā brīdī cilvēkam pazūda, jo viņam vajag, lai draudzi visa lūdzu par viņu. Visi pareizi. Viņam vajag ātrāk visu. Vajag ātrāk, bet pirmie ticīgi, nu, kristieši, ja arī pastamies vecās darības kristieši, ja, viņiem bija visiem totāls miers. Viņi paļāvās uz Dievu, viņiem bija totāls miers. Un Pāvils par to arī cīnījās. Ja? Viņš tur vietām vispār ir teikts, ko jūs brīnaties par bēdu karstumu, ja? kas jums, ja? Nu, viņi nāks, ir kārības, ir bēds, ir vajāšanas, nu, un tādu, ko brīnaties? Paļaujies uz Dievu apmēram, nu, tā vienkāršāk runa, paļaujies uz Dievu. Ja Dievs pieļauj, ja atļauj, ka tām lietām notiek, nu, tad tic, ka tā ir viņa griba. Jo, ja tā nav Dieva griba, neviens nevar neko izdarīt pret Dievu gribu. Neviens vēlns, nekā dēla, nekas. Un bieži vien mēs to pazaudējam, un tad liekas, ka jālūdz laikam vairāk. Nē, lūdz kā vienmēr, galvenais ir attiecības, ka Dievs sargā savu dvēseli tīru un šķīst. Tas ir pats svarīgākais, tas ir jābūt līdz kaulam, līdz garam, līdz vienalga, kā, tas ir jābūt pamatā. Ja tas ir, tad kā, kas tev var šķirt no Kristus mīlestības? No Kristus mīlestības. Nabadzība, grūti apstākļi, lauvas bedra, kurā Daniela iesved iekšā cepls. Atceries, kā tie trīs vīri saka, pat ja Dievs neglābs, nepazemošies šiem alkiem. Vot tā ir pozīcija. Pat ja tas grēks uzmācās tik briesmīgi, nepadodies. Dvēseles glābšana galvenais ir. Un turēt viņu tīri divpriekšā. Turēt tīri, jā. Jo kā tautās saka arī apstuļu darbos ir rakstīts, ja, ka Dievs neuzklausa grēcinieks. Un tie interesanti, ja? Dievs neuzklausa grēcinieks. Un kas tie grēcinieki? Ticīgie, jo ticīgie var griezties pie Dieva, ja? Mm-hmm. Un kā saka ticīgie arī, ja? Ka Dievs neuzklausa grēcinieks. Mm-hmm. Nu, gribēju pateikt vienu tādu lietu, ja, ka ir ļoti svarīgi gādāt un rūpēties par savu dvēseli, kā ir rakstīts ar trīcēšanu un drebēšanu, veiciet savu pestīšanu. Atklāsmes grāmatā vispār rakstīts, vai taisnais mazgā savas drēbes arī turpmāk. Te varētu iebilst, pagaidi, uz manis ir Kristus taisnība, es esmu Kristu. Kas tas pa pants, varbūt tā ir kļūda, ko? Varbūt tā ir kļūda, Jāņa, atklāsmes grāmatā mazgā drēbes. Pagaidi, pastīsimies. Svētīgi, kas mazgā savas drēbes, lai tiem būtu daļa pie dzīvības koku. Un varētu pa vārtiem ieiet pilsētā. Pagaidi, vai tā nav kļūda? Nē, tā nav kļūda, tas ir darbs ar tavu pašu dvēseli. Viena lieta, ka tavs vārds ir dzīvības grāmatā ierakstīts, viena lieta, ka tu esi izglābts, un cita lieta, kā tu dzīvo. Ja tev būs šis krusts ikdienas, ka tu aizliec sevi, ka tu pildi Dievu gribu, jo Dievu gribu pildīšana diezgan skaidri pateikts, arī mūsu revidētā, diemžēl, mums ir, vai kā tā Bībele latviski ir izrevidēta, viņi ir pateikti skaidri un konkrēti, kas ir Dievu gribu. Nedzīvot pēc kārībām. Kas notiek vakaru pusē, kad tu esi pēc darba atnācis? Kas notiek, kad jāiet gulēt? Kas notiek starp pēdienreizē? Tās ir primitīvas lietas, ko es pasaku. Kas vispār, ja es jau varētu vēl vairāk pateikt, ja? Par mankārību, dusmām, par nomāktības garu, par patmīlību, ja? Mēs tā mīlām savas dvēselības, tā žēlojam savas dvēselības, ja? Kas ar to notiek? Redz, kur ir rakstīts, svētīgi, kas mazgā savas drēbes. Tu gribi būt svētīgs, mazgā savas drēbes, cīnies, staigā dievbībā. Grib piedzīvot Dievu, staigā dievbībā. Grib piedzīvot Dievu gudrību, staigā dievbībā. Grib piedzīvot pārdabīgas lietas, staigā dievbībā. Viss. Paldies par uzmanību.